Fizioterapija pēc COVID-19. Tātad, pēc? Jā, pēc. Man likās, ka tu runās par šo laiku. Nu, tas skars, protams, šo laiku, jo cilvēki slimo. Jā. Nu, lūk, un fizioterapeits ir cilvēks, kas var palīdzēt atlapt. Un, kad mēs runājam par terapiju, mēs domājam, kādā stadijā cilvēks slimoja, cik smagi viņš slimoja. Jā, tad 15% no cilvēkiem būs slimnīcās, 15 līdz 25 no tiem būs pie ventilatora, un 80 pārslimos vienkārši pārslimos. Jā. Oj, tu jau sabiezināji krāsu konkrēti, ne, Kristap? Te... Jā, jā. Normāli, es, man ir deniņi iesvīduši. Nu, lūk. Nu? Mēģināsim tā kaut kā iziet cauri šim tiem procesam. Un, teiksim, kad cilvēks slimo pie ventilatora, tad fizioterapeits viņu pozicionē un izkustina, lai šīs kustības tiek saglabātas ķermenī, jā? Jā. Atkal, kad ir vienkārši slimnīcā, nu, ne vienkārši slimnīcā, bet slimnīcā, tad turpina šīs kustības, fizioterapeits iesaistās, psihosociālais atbalsts tiek sniegts, tas viss ir vajadzīgs. Un, kad cilvēks arī, jebkurš cilvēks, kurš pārslimo COVID, pirmkārt ir jāuzlabo slodzes tolerance, jo tā sistēma, kas cieš, ir elpošanas sistēma, otrkārt sirds, un treškārt nervu sistēma. Es pazīstu, Džeks, viņi saka, baigais vājums esot. Tie, kas ir tā kā piedzīvojuši, to izgājuši cauri, un tagad ir kā atpritē, un viņi saka, vājums, vājums, grūti. Tieši tolerance? Tā. Jā, slodzes tolerance. Tu saprati, par ko viņi runā? Nē, es tieši gribēju. Nē, kas ir tolerance, es saprotu. Nē, jā, bet slodzes tolerance, jā. Pa slodzes tolerance runāt. Es savukārt pazīšu Džekas, kuras saka, ka viņi ir pātri sākuši, lai ar viņiem tas vājums sen ir beidzies un viss ir bijis ok, bet viņi ir pātri sākuši trenēties. Tieši tā, jo 55% tie procenti, jā, nogurums, tas ir vislielākais, un cilvēki grib pārforsēt. Viņi grib atgriezties apakaļ tajās sliedēs, kurās bija pirms slimošanas, bet šajā gadījumā ir jāatcerās, ka jāsāk ir pakāpeniski, jā. Tas nebūs tā, jo ir cilvēki, kas vispār aiziet nomazgāties, tas jau iztērē viņiem visu enerģiju. Un ja mēs runājam par atlētiem, tas ir liels smagums, tā ir liels slodze, un līdz tam ir jāaiziet pakāpeniski, jā. Tātad katram ir jāsaprot un ar speciālistu palīdzību jāizvērtē, kurā stadijā viņš ir, cik labi viņš ir pārslimojis, cik smagi, un jāsāk ir ar tādām vienkāršām lietām. Parādam, nu, tu stāsti, tad, nu redzam, jā, praksa, rekur, praksa, jā. Jā, un tā var būt suļošana uz vietas. Ja tu esi jau mājās un tu spēji atgūties, tu spēji no gultas izkāpt. Ja tu nevar no gultas izkāpt, tu kusties gultā, šurpu turpu soļo, kustini locītavas. Locītavās jābūt kustībām, vielmaiņai. Ja tu spēji izkāpt no gultas, tu staigā pa māju, vai tu izeji ārā jau, tas ir ļoti daudz, 10, 50, 100 metri, nepārspied sevi. Ieturies pie krēsla un uz pirts galiem? Jā, augšā lejā izkustināt visus muskuļus, visus locītavas maksimāli. Mm-hmm. Un ja tu jau spēji noiet konkrētu attālumu, ja visu laiku, nu, tiek mērīts paralēli pulss, ja tev blakus ir spēlē. Ja nē, tu vienkārši pats jūti, spēji noiet attālumu, jau atgriezies ierastajās ikdienas gaitās, spēji veikt, nu, ierastās, ja, lietas, tad tu vari palielināt tikai uz, teiksim, kaut kādu 500 metru gājienu, vēl kaut kādu gājienu, tālākais solis veloergometrs, ja, bet sākumā tiešām neforsēt, jo sirds ir, nu, sirds ir visu laiku strādājus. Tavs ķermenis visu laiku ir cīnījies, tev resursi ir iztērēti. Mm-hmm. Ja? Sirds un kardiorespiratorā sistēma, tā ir paralēli, lēnām, ļauj viņai atgūties. Mīli sevi, tā kā ļauj sev ietam cauri, pieņem to pirmkārt, ka tagad tas ir tā. Jā. Un apbruņojies ar pacietību. Apbruņojies ar pacietību. Šeit ir pacietība vajadzīga. Kas? Pacietība šiem vingrinājumiem. Šiem vingrinājumiem. Jā, jo liekas, nu kur tad es tur tā siena, jā, ko es tur tikai augšā un ko, bet jā. Nē, tas būs daudz un tas būs labi, jo jā, tie jau arī līdzsvars un koordinācija pēc tam, kā arī, protams, jāstiep ir muskuļi, sprandas muskuļi, jo tie būs saīsināti, jo tu grūti, nu, grūti ir elpot, jā, kamēr tev vakal iestrādāja šī elpošanas sistēma, jo cilvēki viņi var pārforsēt, jā, un tad ir shortness of breath, ja tev ir elpas trūkums un tad, kas notiek, satraukums. Tu sāc panikot, jā, panika. Ir vēl lielāks elpas trūkums. Tāpēc ar visiem COVID pacientiem ir jāsaprot šis nervu sistēmas moments, kad mēs arī atbalstam šo pacientu, runājam, izglītojam, ka tāds var būt, apmācam visas panikas tehnikas, pozas, kādas ieņemt. Ja, lai, šī, lai tev vieglāk elpot, tad, kad nāk panika virsū, plus vēl izglītojam par to, kad nepieciešam ģimenes un draugu atbalsts. Nu, tas ir skaidrs. Jo izolētība ir ļoti smaga mentālai veselībai. Nu, protams, pēc tam jau
var manuāli arī krūšu, kur mobilizēšanas tehnikas un diafragmas stiepšanas, lai vieglāk rāpot. Nu, to es nedarītu, jo es to nesaprotu. Nē, to dara speciālisti uz vietas. Jā, speciālisti. Vēlreiz pasītram speciālisti. Jā, jā tad vingrojumi. Jāuzlabo slodzes tolerance, jāstiep saīsinātie muskuļi, koordinācija, visu mierīgi, pacienta izglītošana, relaksācijas pauzes, panikas kontrole, enerģijas taupīšana, manuālā terapija, mikstot atbrīvošana un psihosociālais stāvoklis visu laiku iet klāt, cik tad mentāli. Kas par laikmetu? Pacietību jums. Kas par laikmetu? Pacietību. Pacietību vajadzēja, lai noklausītos, bet ir jau trenēti šobrīd cilvēki. Bet tev bija interesanti? Bija interesanti, tāpēc, ka laikmets tāds, un mēs jau redzam uz savu paskatu, kā mēs izskatāmies, gan jau tas viss beigsies. Esi aktīvs! Iepērcies megango.lv! Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.